Maimo, tev viss kārtībā? Jā, vai rociņas ir kārtībā? Un kājiņās nav sāpīte? Un deguntiņš uz vietas? Un astīte arī uz vietas, jā. Vai tiešām tev nekas nesāp, Maimo? Maimo, kāpēc tu gāji man priekšā? Es šeit vizinos ar savu mašīnu, bet tu staigā, kur pagadās. Paga. Izklausās, ka jūs abi divi nezināt ceļa satiksmes noteikumus. Elvī, kad tu braukājies ar savu iemīļoto mašīnu, atceries, ja tu redzi baltās svītras, tā ir gājēju pārē. Un, kad tu piebrauc klāt, vienmēr pārliecināts, vai kāds negrasās iet pāri, vai jau iet, tad tev vajag apstāties. Bet tu, Maimo, atceries, tikai kad deg zaļā gaisma, tad tu vari doties pāri. Maimo, tu nezini luksofora krāsas? Wow! Elvī, tev taču ir tiesības. Pastāsti lūdzu luksofora noteikumus. Jā, protams. Sveiks, mans draugs! Manuprāt, arī tev būtu ļoti noderīgi zināt luksofora noteikumus. Luksoforam ir 3 krāsas – sarkanā, dzeltenā un zaļā. Kad deg sarkanā gaisma, mēs uzmanīgi un pacietīgi stāvam un gaidām. Kad iedegās dzeltenā, mēs gatavojamies kustēties, bet, kad deg zaļā, mēs dodamies uz priekšu. Nu ko, draugi, tagad mēs zinām luksofora noteikumus. Varbūt uzspēlējam spēli? Maimo, pamēģinām! Pareizi, Maimo, sarkana krāsa stāvi. Stāvi, gaidi. Sarkana krāsa nedrīkst iet. Malacis. Tagad mums ir dzeltena krāsa. Tagad mēs gaidām, gatavojamies, bet vēl... Nu, tagad var skriet, Maimo, jā, zaļā krāsa, ejam uz priekšu, malacis. Nu ko, pamēģināsim vēlreiz? Nāc atpakaļ. Iztaisies pats. Nu, sarkana krāsa, Maimo. Pareizi. Malacis. Un tagad dzeltenā. Gatavojamies. Malacis. Braucam! Maimo, malacis, tev sanāca dot 5! Nu, Maimo, tu gan esi malacis. Tagad tu zini ceļa satiksmes noteikumus un esi pelnījis tiesībās. Malacis. Draudziņi, apsveiksim Maimo kopā. Teiksim visi, sveicam tevi! Paldies! Uz tikšanos!